spēle, tāpēc ka momenti kāpām komandām pietiekoši. Šoreiz mums paveicās, tā ir visu sērijā tā jau ir, kad viena spēle mums beigās mazliet paveicās viņu. Vienā kādā citā spēlē atkal viņiem, nu, tāpēc ka komandas līdzīgas un aizraujošas spēles, par tā raksturot. Nu, tāpat šī spēlē mēs varbūt vairāk izpildījām treneru norādījumus spēlēt agresīvu, kas varbūt pietrūkst iepriekšējās spēlēs, kad zaudējām. Nu, tas jāsaklapā un tad jau pats redzē vinējām.